Šokar panorāmas studijās maicinājis vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Edmundu Sprūču. Labvakar, ministra kungs. Labvakar. Sākšu ar notikumu, kas pēdējās dienās satrauc lielu sabiedrības daļu, un tā ir situācija Līgatnes dabas takās. Šodien uzzinājām, ka dzīvnieku kopējs un tautā mīļa par lāču mammu dēvētās Velgas Vītoles turpmākais liktenis satrauc pat Saeimas deputātus, un nākamdēļ par Līgatnes dabas taku darbinieku atlaišanu patiks rīkota pieprasījuma komisijas īpaša sēde. Vakar panorāmā jūs teicāt, ka šajā situācijā paļaujoties uz savas ministrijas ierēģiem, tomēr redzot šo milzīgo sabiedrības neizpratni, vai jūs tomēr neesat pats personiski nolēmis pievērsties šai lietai? Ņemot vērā to, ka tā sabiedrības interese tiešām ir tā sakāpināta, tad, protams, ka es, es varu to jautājumu pakomentēt, bet es tiešām uzskatu, joprojām uzskatu, ka tā ir dabas aizsardzības pārvaldes kompetence, un viņiem ar to ir jāturpina strādāt, un protams, ka mēs sekojam līdz tādos ietvaros, bet mēs nevaram no vienas puses prasīt no cilvēkiem atbildību un atbildīgu rīcību, un tāpat laikā neļaut viņiem strādāt tad, kad viņi dara pareizu lietu. Ja? Bet par lietu un par būtību, tātad pirmkārt, no manas puses droši vien, ja es nebūtu ministrs, tad tas komentārs vai tas viedoklis šobrīd arī būtu emocionāls, un arī ministram droši vien visvieglāk būtu tā kā izvairīties no jebkādiem komentāriem un vai arī izlavierēt ar kādiem komplimentiem visām iesaistītajām pusēm. Bet es tomēr pamēģināšu runāt par būtību, un tad ir trīs jautājumi, kas ir jānošķir, un kas, manuprāt, mediju telpā ir aplūkot ārkārtīgi pavirši vai nav aplūkot nemaz. Pirmkārt, tas ir tā vēsture, kā šī situācija šobrīd ir eskalējusies. Tātad apmēram mēnesi atpakaļ privāts nodibinājums vai tautā varbūt vieglāk, plašākā sabiedrībā vieglāk saprast jēdzienu sabiedriskā organizācija, tātad cilvēki sanāk, nodibina, ko viņi vēlas un piereģistrē. Gaujas Nacionālā parka fonds atteicās, atsūtīja ministrijai vēstuli, ka viņi atsakās, ka viņi neturpinās rūpēties par šiem Līgatnes dabas taku dzīvniekiem, visu to infrastruktūru, un cik es saprotu, tad ir arī uzteikuši darbu darbiniekiem, tai skaitā zvērkopēji Velgai Vītolē. Ja? Tātad tas, ko šobrīd dara dabas aizsardzības pārvalde, tas ir ņemot vērā to, ka Līgatnes dabas takas ir ļoti nozīmīgs objekts visai Latvijas sabiedrībai, mums visiem. Ir šo dabas taku simbols. Jā, dabas aizsardzības pārvalde šobrīd dara visu iespējamo, lai šajā ārkārtas situācijā tiešām pārņemtu bez kaut kādiem papildu budžeta līdzekļiem, jo tāda nav iespējama. Mēs nevaram neko paprasīt, jo budžets ir pielemts nākamajam gadam. Ja? Viņi meklē risinājumu, un to risinājumu risina situāciju pēc labākās sirdsapziņas. Otrs jautājums ir par Velgu Vītolu. Tātad zvērkopu Velga Vītola Latvijā, es esmu viņai ļoti pateicīgs par viņas ieguldījumu tajā, kas ir izdarīts sabiedrības informēšanā par dabu un kā viņai izdevies iesaistīt sabiedrību un tā tālāk. Es esmu pārliecināts, ka viņai atradīsies vieta un ka viņa turpinās piedalīties ar Līgatnes dabas takām saistītās lietās. Tāpat laikā tomēr ir viena lieta, kur es uzskatu, ka Līgatnes dabas takās tai ir jāmainās. Mums ir apmēram 1000 bērnu gadā, kas cieši no dzīvnieku uzbrukumiem. Tajās reizēs, kad mēs runājam par kārtējo suni, kurš ir sakodis kārtējo bērnu, tad mēs visi runājam par to, ka kā tad mums vispār veidot bērniem šo izpratni par to, ka dzīvnieks ir dzīvnieks un cilvēks ir cilvēks, un tur jābūt pareizajai distancei un pareizajām attiecībām. Kāds tam visam sakās ar Velgu Vītolu? Tajā brīdī, kad mēs runājam par lāču bučām un Ziemassvētku svinēšanu ar lāčiem Līgatnes dabas takās, tajā brīdī šo diskusiju mēs aizmirstam. Jūs prātījums šādā veidā raida nepareizs signāls, nepareizs priekšstats par bīstamiem zāriem? Es domāju, ka mums būtu, ka mums ir, es aicinu visus par to aizdomāties. Ja? Un aizdomāties arī par to, kāpēc Rīgas zoodārzā, piemēram, jūs taču neiet skatīties, vai precīzi jums pat nav iespēja paskatīties, kā kopējs iet barot tīģeri, bet tīģerim to gaļu kaut kā piegādā. Ja? Bet to dara
apmeklētājiem neredzamā veidā. Jūsuprāt, viņas šie kontakti ar dzīvniekiem, ar lāci, ar alni ir pārāk publiski? Es domāju, ka šī situācija ir tā, kurā mums ir tie apstākļi tā sakrituši, ka mums ir iespēja to vērtēt. Un es aicinu sabiedrību tiešām no šī aspekta arī uz to paskatīties. Un līgatnes dabas takas nav parasts zoodārzs. Tas ir specifisks, īpašs, unikāls. Latvijai ļoti būtisks zoodārzs, kurā mēs mēģinam dzīvniekus turēt pēc iespējas, parādīt arī cilvēkiem pēc iespējas tuvākos apstākļos dabai. Ja? Sprūčkungs, un, tur ir lietas, kurām ir jāmainās. Sprūčkungs, jūs piekritīsiet, ka šādās reorganizācijas vai atlaišanas lietās ļoti svarīgi arī saglabāt šo cilvēcisko pusi. Es, protams, saprotu, ka ministra darba diena ir ļoti piepildīta un bieži vien saplānota pa nevien stundām un minūtēm, bet šajā gadījumā viens ministra telefona zvans Velgai Vītolē, vien 5 minūšu saruna vakar vai aizvakar, vai tā varbūt nebūtu atrisinājis daudzas neskaidrības, pārpratumus gan no līgatnes darbinieku puses, gan no jūsu puses? Man grūti teikt, es pašlaik, cik es saprotu, tad Velga Vītola saruna. Jā, bet Velga Vītola atrodas uz slimības lapas šobrīd. Ja? Juridiski, tehniski, nekāda lēmuma nav pieņemta, viņai arī nekas nav paziņots. Bet es nerunāju par šo birokrātisko pusi un slimības lapām, par cilvēcisko pusi, piezvanīt Velgai Vītolai un saprast no tās puses šo informāciju. Saprotiet, ka cilvēciskā puse ir tāda, ka ir medijos liels troksnis par to, ka atlaidīs Velgu Vītolu. Varbūt troksnis nebūtu tāds, ja kāds Velgai Vītolai no ministrijas vislabāk jau ministrs piezvanīt un izskaidrot situāciju. Tas ir interesants priekšlikums, bet saprotiet, ka ministrs rīkojas atbilstoši likumam un atbilstoši tiem procesiem, kas realitātē notiek. Ministrs nevienmēr var reaģēt uz kādu, mediju avotu. Ja? Bet tad Velga Vītola līgatnē turpinās strādāt? Tā nav ministra kompetence, bet es esmu pārliecināts, ka tā būs. Ministrs, par citiem jautājumiem, vakar Rīgas doma pieņēma būtiskus politiskās aģitācijas aizliegumus pirms pašvaldību vēlēšanām. Vienotības deputāti, kas ir opozīcijā Rīgas domē, šodien paziņoja, ka lūks jūs šos saistošos noteikumus apturēt. Kā jūs rīkosities? Pašlaik varam tādā līmenī nevar rīkoties, tad nav ko apturēt, jo šie saistošie notikumi saskaņā ar arī regulējošiem normatīviem aktiem mums nav iesniegt, tur ir pāris dienām jāpaiet, kamēr ir nonākt ministrijā. Būtības esmu redzējis tikai no medijiem, un tāpēc es drīzāk varu dot tādu politisku vērtējumu šobrīd, kas, protams, ir jāskatās tas reālais dokuments, tad, kad viņš atnāks. Un es uzskatu to par ļoti bīstam precedentu, jo tā situācija, ir skaidrs, ka šis lēmums nav vēlētāju kādas aizsardzības interesēs, tas ir tīri administratīvo resursu izmantošana pret saviem politiskajiem oponentiem vai ierobežojot potenciālo politisko oponentu reklāmu. Un tāda praksa ir ļoti bīstama. Ja? Viens, tagad Rīga, kas nākamais? Ja? Ja katra pašvaldība var izvēlēties, kur un kā, mēs nevaram atļauties tādu mozaīku, ar katrā pilsētā, katrā novadā tagad būs citādi priekšvēlēšana aģitācijas noteikumi, aizliegumi, ierobežojumi. Bet ja tā būtu jūsu izšķiršanās, jūs šādas noteikumus apturētu? Jā, jautājums ir par to, vai to juridiski var izdarīt. Un tādā gadījumā, ja nebūs tāda pamata, ja noteikumi būs likumīgi, tad nāksies grozīt likumu, diemžēl. Ja? Tā ir tāda prakse, tādas situācijas jau ir bijušas. Diemžēl. Vēl kā jūs vērtējat Rīgas mēra Nila Ušakova šo eksperimentu izziņot īpašās snikšanas dienas, kad autovadītāji sabiedriskajā transportā var braukt bez maksas, uzrādot šīs reģistrācijas apliecības? Sadalām trijās lietās. Liederība, tātad katra stunda, katrs ietaupījums, ko mēs varam dabūt sastrēgumos, ja, respektīvi, liekot cilvēkiem pārsēsties no privātā transporta uz publisko, ir iniciatīva pareizā virzienā. Park and Ride, piemēram, ļoti svarīgi, bet ne tādā izpildījumā priekšvēlēšana, kā Rīgas doma ar Ulbroku, kur faktiski nav nekāda veida, kā efektīvi no turienes nokļūt. Ja. Bet es ceru, ka Rīgas domai padomā ir arī efektīvas park and ride sistēmas ieviešana. Likumība atkal, tāpat kā ar iepriekšējo jautājumu, tie noteikumi vēl nav nonākuši, tātad nevaram vērtēt. Par procedūru ir aktuāls jautājums par to, ka Latvijā mums ir domas priekšsēdētājs. Lēmumus pašvaldībā pieņem doma, nevis priekšsēdētājs vienpersoniski. Šajā gadījumā es saprotu, ka ir divu dienu periods, arī tikai spriež no mediju informācijas, kurā ir darbojies tāds vienpersonisks Nila Ušakova rīkojums. Kas jūs šāda... nav labs stils?
tas ne tikai nav labs stils, tas iespējams ir nelikumīgi un šāda praksa ir ļoti bīstama. Un atkal, nu, jautājums ir par to, kādu precedentu mēs radam, kādu piemēru Rīga kā lielākā pašvaldība, kā tā pašvaldība, kurai būtu jābūt viscaurspīdīgākajai, demonstratīvi burtiski atbildīgi pārvaldītai, ja? Kādu piemēru un kādu signālu tā sūta citām pašvaldībām. Un tas, protams, nav korekti šajā gadījumā. Un visbeidzot par Rīgas mēra amata kandidātiem vai Reformu partijai, ja ir savs mēra amata kandidāts? Reformu partija mēra amata kandidātu izvēlēsies demokrātiskā ceļā un nu, pirmais vārds par to ir jāsaka Rīgas nodaļai. Rīgas nodaļa nav savu vārdu teikusi, tāpēc arī šobrīd nevar teikt, ka ir kandidāts, ja? Bet protams, ka pie tā jautājuma tiek strādāts. Intervijā Latvijas avīzē uzņēmējs Mārtiņš Bondars ir atzinis, ka ir atvērts politiskam piedāvājumam, vai jūs esat uzrunājuši Mārtiņu Bondaru, es nedomāju konkrēti jūs, bet Reformu partiju? Nu, es varu tikai teikt vēlreiz, ka tas ir Rīgas nodaļas lēmums un man kā ministram nu, arī vispār ir, protams, ka uzmanīgi jādarbojas priekšvēlēšana procesā un es cenšos nu, turēties pat pa gabalu, ja, līdz ar to, ja es pat kaut kur nezinu, nu, tāda iespēja arī pastāv, tā kā es tiešām nu, nevaru komentēt konkrēto cilvēku. Iespēja, ka Mārtiņš Bondars varētu būt uzrunāts pastāv? Es nevaru viņu 100% izslēgt, tāpat kā droši vien kādus citus Latvijas cilvēkus. Edmunds Prūčs, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs, liels paldies un šokur par sarunu. Paldies!